2005. gadā Katvaru pagasta Tiegažos tika veikta ūdenssaimniecības rekonstrukcija, kurā nomainīti ūdens apgādes caurumgadi, bet netika izveidots neviens ugunsdzēsības hidrants. Vietējie ugunsdzēsēji uzskata, ka tie ir ļoti nepieciešami. Ciem pēdējo gadu laikā ugunsnelaimes skāruši vairākkārt. Tādēļ jūnijā vietējie glābēji sāk vākt parakstus par hidranta izbūvi. Nu, iniciatīva ir pabeigta un tiks iesniegta Limbažu novada pašvaldībā tālākai apspriešanai. Vairāk Vidzemes televīzija. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas Limbažu brigādes ugunsdzēsējs Ilvars Paļums bija viens no iniciatoriem, kurš ierosināja sākt vākt iedzīvotāju parakstus par hidrantu izbūvi Tiegažos. Tas nu ir paveikts un iesniegums ar 74 parakstiem tiks nogādāts pašvaldībā. Ilvars stāsta, ka hidrants ciemā ir ļoti nepieciešams, jo apgrūtinātās ūdens pieejamības dēļ pēdējos gados nodeguši vairāk īpašumi. Tā piemēram šā gada jūnijā Katvaru pagasta Silvānos uguns nopostīja saimniecības ēku 50 kvadrātmetru platībā un arī pērni līdz pat pamatiem nodega privātmāja pašā ciema centrā. Ugunsdzēsēji, kad rod dzēs, tad ir tā, ka teiksim, pirmās liesmas tiek apdzēs, bet kamēr meklē ūdeni, tas aizdegušais objekts ir atkurējies no jauna, protams, vairs neko izdarīt nevar. Uz izsaukumu Tiegažos ugunsdzēsējiem jāmēro aptuveni 8 km garš ceļš no Limbažiem. Ierodoties notikuma vietā, ūdens pietiek labākajā gadījumā 10 minūtēm, stāsta Ilvars Paļums, un tad atliekot meklēt iespējami tuvākās ūdens ņemšanas vietas. Padomju laikā ciemā šādai vajadzībai formāli bija izveidota pagraba veida tvertne, kas tā arī nekad nav izmantota. Pašlaik ugunsnelaimes gadījumos glābēji ūdeni ņem no privāta dīķa, kurš nevienmēr ir viegli pieejams. Tāpat dzenam klāt un uzsūkt varam viss kārtībā, bet teiksim pavasarī un rudenī dūksnājot, tad jau nevar uzstāties vispār. Uzbrauc virsū un tūj tās nogrīmes, un tad jāmeklē traktors un tā tālāk un tā joprojām. Saskaņā ar ministru kabineta noteikumiem ugunsdzēsības ūdens ņemšanas vietas jāierīko tā, lai ugunsdzēsības tehnika varētu ņemt ūdeni jebkurā gada laikā. Tātad šajā gadījumā dīķis to nenodrošina. Pašvaldības komunālās saimniecības speciālists norāda, ūdens saimniecības rekonstrukcijas laikā Tiegažos tika nojaukts ūdens tornis, un pašlaik izbūvēt hidrantu varētu būt tehniski sarežģīti, jo patērētājiem tiek nodrošināts pastāvīgs ūdens spiediens, bet nevienmēr tas atbilst ugunsdzēsības prasībām. Tā ir visu mazo apdzīvotā vietu problēmiņa, kur ir realizēts šādi projekti un nav saglabāts ūdens tonis. Ja mēs arī gadījumā vienojamies uzstādām šādu hidrantu, tas nevar būt kā tiešais ugunsdzēsēji, no viņa pat taisnu nevar dzēst, bet tikai izmantot ugunsdzēsības mašīnas uzpildi. Pašlaik pieļauj, ka varētu izbūvēt vienu hidrantu Tiegažu centrā Santa Baumana, Kalvas Krūmiņš, Vidzemes televīzija.